Akapela jēdziens mūzikas pasaulē nozīmē dziedājumu bez instrumentāla pavadījuma. Tas ir īpašs muzicēšanas veids, kas prasa augstu profesionalitāti un pieredzi. Jau 7. Gadu, rīkojot festivālu, to izkopt aicina vokālā grupa Latvian Voices. Akapela dziedāšana nesastāv vien no muzikālā materiāla, bet tā ir īstenībā arī vesela psiholoģija. Jo mazāk cilvēku grupā, jo ir ļoti svarīga šī iekšējā atmosfēras sarīvēšanās vienam ar otru, un arī par šo tēmu mēs runāsim meistarklasēs. Bet jā, šis žanrs ir tāds, kurš paģēr mācīšanos visas dzīves garumā. Šogad meistarklases vadīs nevien grupas Latvian Voices dziedātāji, bet arī balss treneris Arturas Burke un mūziķis Šipsī. Tēmu lokas aptver radošu mēģinājumu procesu, balss un ķermeņa attiecības, iedziedāšanās tehnikas, robežu pārkāpšanu, improvizēšanu un skatuves izjūtu. Mans pamata mērķis šodien ir sajust un saprast, cik daudz prieka tur ir gaidāms, kad tu dodies arvien tālāk un tālāk tādā varēšanā un uzticēties spējā. Un jo vairāk tu ietējā riska un paļaušanās zonā, jo milzīgāks kaifs beigās ir saņemt to gala rezultātu un saprast, ka tā mūzika lido. Ja pirmajos festivāla gados meistarklašu dalībnieku skaits bija vien daži desmiti, tad šajās dienās Valmieras kultūras centru piepilda jau 80 interesenti. Viņu vidū gan pieredzējuši ansambļu vadītāji un dziedātāji, gan pavisam jauni mūziķi. Manuprāt, šajā festivālā var iemācīties ļoti daudz un iegūt daudz zināšanas. Piedalījies arī pagājušajā gadā un manuprāt, tas noder jebkuram. Manuprāt, dziedāt akapella ir diezgan sarežģīti un ne katrs to var, tāpēc iemācīties to darīt, tas ir, manuprāt, ļoti liels sasniegums. Festivālā gaidām arī vairāki koncerti. Šovakar Šipsī uzstāsies Svētā Sīmeņa baznīcā, bet rīt skatuve atvēlēta jaunai vokālajai grupai. Midnight Five ir gluži nesen izveidojusies grupa, kas apvieno sevī pārsvarā Rīgas domu kors skolas jaunos māksliniekus. Un, no man pat nedaudziem zināmajiem novērojumiem viņi dodas laikam virzienā džess. Savukārt sestdien festivāla noslēguma koncertā uzstāsies gan meistarklašu dalībnieki, gan Man Sound no Ukrainas un, protams, Latvian Voices. Anete Ašmane Vilsone, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.